Varbūt jūs varētu sākumā mums paraksturot, kādi faktori par iedzīvotājiem mākslīgā intelekta tehnoloģiju kontekstā tieši tika pētīti šajā pētījumā? Jā, ņemot vērā, ka mākslīgā intelekta tehnoloģijas, kas ir katram pieejams, šie saucamie chatboti vai sarunu rīki, kā ChatGPT vai Bart, ir salīdzinoši nesen pieejami, mēs nolēmām noskaidrot, cik tad sabiedrība ir pamēģinājusi izmantot šos rīkus un kāds ir sākotnējais viedoklis par šo rīku izmantošanu. Un dotajā brīdī mēs saprotam, ka šī tehnoloģija ir pirmsākumos un grūti paredzēt visus pielietojumus un pozitīvās un arī negatīvās lietas, kādas šī tehnoloģija var sniegt. Un šis pirmšķietamais sākotnējais viedoklis sabiedrībai ir ļoti interesants novērojums. Mēs aptaujājam pa 1000 respondentu katrā Baltijas valstī un redzējām šo sākotnējo atbildi, cik tad ir pamēģinājuši šos rīkus un kāds ir šis viedoklis. Un mēs redzam, ka 27% no aptaujātajiem interneta lietotājiem, tad, nu, saprotam, nevis visas sabiedrības, bet interneta lietotājiem, jau ir pamēģinājuši šos rīkus un īpaši ar šīm tehnoloģijām ir paspēlējušies gados jaunāki cilvēki un arī ar augstāku ienākumu līmeni. Tur ir līdz pat 58% Latvijā ir pamēģinājuši jaunākā vecuma grupā. Tātad vidējais latvijas varētu teikt, ka ir gados jaunāks vai arī teiksim, turīgāks cilvēks? Ja? Kurš ir šo tehnoloģiju jau pamēģinājis? Droši vien intereses pēc šīs tehnoloģijas ir pieejams visur, pat mobilajos telefonos. Un sākotnēji tā ir kā spēlīte, bet ar laiku tas var būt ļoti, ļoti nopietnas rīks, kas ikdienā mums visiem ir izmantot. Vai tam ir kādi riski, ka tieši šis profils vidējam latvietim ir tās, ka tas ir gados jaunāks vai arī turīgāks cilvēks, kurš lieto šīs mākslīgā intelekta tehnoloģijas biežāk? Protams, tas var radīt vēl sāsinātāku konkurētspējas atšķirību starp jauno paaudzi un vecāko paaudzi. Šis fenomens ir visā pasaulē, tas ir līdzīgi kā ar jebkurām jaunajām tehnoloģijām, datoriem, internetu, ir vienkārši jāmācās tos lietot, jo tie var būt ļoti noderīgi rīki nākotnē. Un mēs saprotam, ka šie rīki ir ļoti būtiski, lai mainītu daudzu darbu produktivitāti. Mēs nesagaidām, ka mākslīgais intelekts atņems darba vietas cilvēkiem, bet tie cilvēki, kuri pratīs šos rīkus lietot, visdrīzāk atņems darbu tiem, kuri vēl nav iemācījušies šos rīkus. Pētījums veikts visās trīs Baltijas valstīs. Kā ir ar kaimiņiem? Vai situācija ir līdzvērtīga? Ir divas interesantas atšķirības. Viena atšķirība ir, ka Latvijā un Igaunijā mēs esam pamēģinājuši vairāk šo rīku lietošanu, 27% no aptaujātajiem. Lietuvā tikai 19%, tātad nedaudz Lietuva atpaliek. Un tā ir labā ziņa, ka beidzot mēs esam vienā līmenī ar Igauniju. Otra atšķirība ir tādā noskaņojuma ziņā, jo diezgan lielā mērā sabiedrība vēl neuztic šiem rīkiem, rezultātam, pakalpojumiem, kurus šie rīki ir radījuši. Un tas ir īpaši izteikt Latvijā un Igaunijā. Lietuvieši ir nedaudz optimistiskāki. Kādēļ neuztic? Kā jau katrai jaunai tehnoloģijai ir, pirmkārt, gan daudz kļūdas, ko var radīt, ir tomēr neprecīza informācija, kur var sniegt. Mēs saprotam, teiksim, šī misinformācija, kāda var būt, un diezgan bieži, jāsaprot, šie rīki ņem informāciju no jau esošajiem informācijas avotiem internetā un ir mācījušies uz šo informāciju. Un nevienmēr tā ir precīzi un pareizi. Tā kā 100% paļauties uz to pašreiz vēl nedrīkst, bet ar laiku tā precizitāte būs aizvien tuvāk 100%, ja vien netiks ļaunprātīgi izmantotas šīs tehnoloģijas. Pie riskiem jūs jau minējāt arī iespējamu, teiksim, sabiedrības slāņošanos, bet ir skaidrs, ka mākslīgais intelekts attīstās ārkārtīgi strauji. Ja mēs mēģinām palūkoties nedaudz nākotnē, mēģinot prognozēt arī, kā tās attīstīsies tālāk, kādus vēl iespējams riskus varbūt jūs saskatāt? Viens no riskiem ir tiešām, vai šīs tehnoloģijas var radīt arī ienākumu vai labklājības līmeņa izmaiņas sabiedrībā, un pašreiz respondenti atbild, ka nesagaidam būtisku pozitīvu uzlabojumu,
drīzāk neitrālu efektu vai negatīvu. Bet daļa šī produktivitātes pieauguma var rasties situācija, ka tomēr ir šie rīki jāiemācās, lai noturētu pat esošo ienākumu vai labklājības līmeni. No otras puses, šīs tehnoloģijas rada milzumu daudz iespējas, ja mēs paskatāmies. Tās tehnoloģijas dod mums pieeju zināšanām, rīkiem, instrumentiem, kurus ikdienā mēs varētu neiemācīties, vai tā informācija nav tik viegli pieejama. Tur mums un mūsu iedzīvotājiem ir iespēja konkurēt faktiski globālā līmenī ar ļoti mazu investīciju šajā gadījumā. Varbūt pat programmēšanā mūsdienās jau šie rīki spēja izpildīt diezgan būtisku programmēšanas darba daļu. Un katrs no mums var būt programmētājs zināmā mērā bez ļoti daudz gadu ieguldīšanas, vismaz tādā pamat līmenī, ir teiksim, iespēja pārlekt daudziem gadiem investīciju laiku mācību, kas būtu jāiegulda kādā konkrētā tēmā. Starp citu, ja šis pētījums būtu veikts vismaz Latvijā, dalībnieki būtu piedalījušies pēc noskatīšanās vakardienas panorāmu, iespējams tā uzticēšanās vai neuzticēšanās būtu tieši vēl augstāka, jo vakar panorāmā arī vēstījām, ka pat Krišjāns Kariņš, bijušais premjerministrs, ir kritis šai nežēlībā arī tad uzķēries uz interviju, kura ir veikta ar mākslīgā intelekta palīdzību. Tātad saprot, ka riski ir augsti un būs vēl lielāki. Jā, un viens no secinājumiem ir, ka mēs šodien nevaram apzināties. Mēs nesaprotam, kādus efektus tomēr šīs tehnoloģijas var radīt ilgtermiņā it īpaši. Īstermiņā mēs saprotam, ka varbūt tie efekti ir nedaudz pārspīlēti, teiksim. Bet ja mēs paskatāmies uz ietekmi biznesa vidē vai radošajās profesijās vai sabiedriskajos pakalpojumos, valsts pašvaldību pakalpojumos, tiek sagaidīts tomēr, ka šie rīki spētu radīt ļoti, ļoti būtisku produktivitātes kāpumu un kvalitātes uzlabojumu arī. Jā, tad šeit tas atslēgas vārds varētu būt ilgtermiņa plāni, risinājumi un apzināšana. Paldies, ka iesacēju to kopā un visās trijās Baltijas valstīs un paldies par sarunu šajā rītā. Paldies. Labu dienu.